Re, viss ēters ir te! Racionālais atsēns, labsirdīgais krākans, fantazētais Liedega Trusis joprojām mīt Jūrmalas ciemā un turpina piedzīvot neparastus notikumus Lilijas Berzinskas grāmatās. Tagad šo varoņu piedzīvojumu turpinās, jo pie lasītājiem nonāk jaunākā rakstnieces grāmata Atmiņu kaste. Galvenā tēma ir atmiņas. Kas ir atmiņas, kā mēs ar atmiņām tiekam galā vai netiekam galā, kas notiek, ja atmiņas pēkšņi pazūd, kas no mums paliek pāri vai vispār kaut kas paliek pāri. Un tā ir it kā diezgan nopietna tēma, bet tā pašā laikā tas ir piedzīvojumu darbs un nopietnas tēmas tiek pasniegtas kā piedzīvojums. Lilija Berzinska ir pazīstama kā tulkotāja un galvenokārt kā bērnu grāmatu autore. Jau minētie varoņi līdz šim pie lasītājiem nonākuši ar grāmatām Lamzaks meklē Lamzaku un Skelets skapī. Autori stāsta, ka šie varoņi pie viņas ir atnākuši paši, rakstot grāmatas Kurzemes piekrastē. Man ir pašai palaimējies, man divi bērni, tā kā es varu palasīt priekšā padalīties ar kaut kādām idejām. Pārsvarā nav gadies, ka izsvilptu. Bet nu, es varu, arī nevaru iedomāties, ja pateikt, āzinu mammu galīgi garām, ka tas man baigi nobremzētu. Jo, ja gribas rakstīt, tad tu vienkārši raksti. Man liekas, ja sāk domāt, kam vai patiks, nu tad labāk vispār atvilknē ielikt un izrakt bedrīti un ielīst un miers. Jaunākajā grāmatā pie jūras ciema četrotne mežā uzduras dīvainiem atradumiem, un tā sākas detektīvu cienīgs stāsts. Visākās ar to, ka Trusis atrod kasti, un Trusis atrod piekrastē izskalotas dīvainas, ļoti aizdomīgas putiņas. Tad, kad draugi sanāk kopā risināt šo problēmu, vai tā ir ekoloģiskā katastrofa, vai tas ir vienalga kuģa kaut kādu atkritumu izskaloti, viņa mežā sastop kaut ko, kas ir pelāks, tukšs un izskatās apmaldījies, un tad sākās galvenie piedzīvojumi. Tāpat kā iepriekšējās sērijas grāmatas, arī šo klajā laidus izdevniecību dienas grāmata. Lilija Berzinska piebilst, ka tās varētu būt saistošas pamatskolas un nedaudz vecākiem lasītājiem, bet, protams, var būt aizraujošas arī viņu vecākiem. Jānis Lācis, Alvas Balodas, Latvijas televīzija.